Austrumoties radošo pakalpojumu centrā Zeimuļs valdarosība, zālē tiek kārtoti krēsli un ēkā pamazām pulcējas iedzīvotāji, lai noskatītos pirmo latviešu sporta filmu Sapņu komanda 1935. Rēzekne bija pirmā pilsēta, kurā tā tika demonstrēta. Iespaidos par redzēto dalījās Rēzeknes bērnu un jaunatnes sporta skolas audzēkņi. Kāda ir tava iespaida par filmu? Ļoti interesanta un arī patīkama un dzīvē pamocoša. Kāpēc tu esi izvēlējies spēlēt basketbolu? Tāpēc, ka es gribētu būt talents basketbolists. Man patika, ka latvieši pirmie dabūja Eiropas kausu, un man patika, ka viņi uzvarēja spāņus tik stiprus pretiniekus. Jā, man ļoti filma patika. Ļoti interesanta filma bija. Es uzzināju daudz lietu, kuras jau nezināju, ka agrāk bija vispār savādākie noteikumi. Ka viņi kaut kā dīvaini sodiņus mētāja no apakšas. Mēs parasti metam šāteni metienus. Filma ir stāsts par Latvijas valstsvienības ceļu līdz uzvarai pirmajās Eiropas meistras sacīkstēs basketbolā, kas notika Ženēvā. Tā iedvesmo jaunos sportistus uzdrīkstēties un sasniegt jaunus rezultātus. Tas ir stāsts par apņēmību, par iekšēju disciplinētību, stāsts par to, kā ir jātic saviem sapņiem un jāatrod sevī spēks un prasmes tos arī realizēt dzīvē. Šajā filmā ir ļoti lieliska un liela patriotisma pote visiem Latvijas pilsoņiem, visiem Latvijas iedzīvotājiem, icevišķi tiem, kas nodarbojās ar sportu, un es domāju, jebkurš, kurš filmu noskatās, tiek pozitīvi motivēts gan patriotismā, gan sportā. Arī Rēzeknes bērnu un jaunatnes sporta skola ir izaudzinājusi un izskolojusi vairākus basketbolistus, kuriem šobrīd ir augsti sasniegumi. Paši populārākie ir tādi, ka Žanis Pēners, kurš spēlē LU, un Latvijas universitātes viens no labākajiem spēlētājiem. Pagājuši gadu viņš bija MVP, tā saucamais vērtīgākais spēlētājs. Ja? Daudz ir Jānis Dilevka, kurš spēlē Jūrmalā. Ja? Pavels Pastušeņa, kur spēlē Latvijas lauvas, un arī Arcevs Bucinkoks, kur arī ļoti talentīgs un perspektīvs spēlētājs. Ar apdrošināšanas firmas BTA atbalstu filma tiks demonstrēta 80 sporta un vispār izglītojošajās skolās. Kopumā to noskatīsies vairāk kā 32 000 bērnu.